Re, viss ēters ir te! Un vairāk nekā 300 tausu kristīgās skolas audzēkņus rīti beidzot klātienē atgriežoties skolā gaida pārsteigums. Četrus stāvus augsta piebūve, kas, pateicoties Covid laika attālinātajām mācībām, pabeigta daudz agrāk nekā plānots. Tajā ir 9 klašu telpas, bet mazākajām klasēm pat atsevišķas rotaļu istabas, kurās atpūsties nesatiekoties ar citiem. Un no tausiem ziņo Aija Kīnce. Meitene košajā ķiverē, kura izšuja krustdūrienā, ir galvenais iemesls, kādēļ tapa Talsu kristīgā skola. Tā ir Elīna. Kad viņai bija 1,5 gadiņš, viņa pamodās paralizēta. Galvas audzējas un ārstu prognozes, ka viņa dzīvos 3 gadus. Bet es lūdzu Dievu. Es teicu, Dievs, ja tu esi, ja tu vari ko darīt, glābi Elīnas dzīvību un es tev kalpošu. Un Elīna izdzīvoja. Lai Elīnai būtu, kur mācīties par spīti diagnozei, mamma dibināja šo skolu. Sāka ar 37 audzēkņiem, tagad ir vairāk nekā 300. Bet Elīna tagad ir skolas darbiniece. Es varu krustdūrienu darīt un arī zvanīt zvanu un būt kopā ar visiem skolotājiem. Jā, viņa joprojām ir bērns ar īpašām vajadzībām, viņa ir epilepsija, tāpēc arī viņa valkā šo aizsarga ķiveri, bet... Talsu kristīgā skola ir un pastāv un attīstās. Šodien direktorei pie rokas ir cita maza meitene. Rīt Letīcija uzsāks skolas gaitas pirmajā klasē un tieši jaunajā piebūvē. Šajā jaunajā piebūvē būs tava klase. Piebūve tapusi par ziedotāju līdzekļiem rekordīsā laikā, jo skolēni visu pavasari mācījās attālināti un būvdarbi varēja notikt ar pilnu jaudu. Piebūves izmaksas ir 2,2 miljonu eiro. Tā visa ir ziedotāju nauda. Mēs lūdzām, lai cilvēki nopērk ķieģelīti un tā mēs savācām naudiņu. Izbūvētas 9 klašu telpas un skolēniem ir pietiekami daudz vietas, lai starpbrīžos nebūtu jāpaliek klasē. Letīcijai viss patīk. Ļoti skaista. Man patīk pelēka krāsa. Manā mājā arī tēdzi grib pelēka krāsa ar baltu. Man vēl nav tikai burtnīcas, bet soma jau ir un visas svarīgās lietiņas jau ir, tikai burtnīcas vēl nav. Man arī iet manā skolā draudzene un viņa ir brīlis, tādēļ mums būs jāsēž priekšā. Jaunās un plašās telpas ļaus skolēniem šajos īpašajos Covid apstākļos arī brīvo laiku pavadīt liederīgi, bet nesatiekoties ar citas klases bērniem. Piemēram, šī pirmīšiem ir rotaļu telpa, un tieši tāda pati ir arī otrajai klasei. Mēs varēsim ievērot distancēšanos, varēsim ievērot plūsmas. Nu, redz, šī ir sporta zāle, un, redzi, tā ir mana otra meita. Elīnīte sēdēja tur pie tā galdiņa un izšuva, un Zane ir atbraukusi no Norvēģijas, un viņa taisīs balonu dekorācijas, lai viss rīt ļoti skaisti mums izdodas. Elīna jau sagatavojusi zvanu, ar kuru iezvanīt mācību gadu, bet Letīcija aizskrien baudīt pēdējo brīvo dienu pirms skolas gaitām. Aija Kīnce, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.